Dobele ir saulainākā pilsēta Latvijā, un daudziem tā asociējas ar mūsu krāšņajiem ceriņiem. Bet vai ziniet, ko vēl Dobelē redzēt un izbaudīt? Skatieties! Dobeles pils atrodas Bēres upes krastā, pašā Dobeles centrā. Tā ir lieliska turisma vieta, kur noris dažādi koncerti, kultūras pasākumi un arī viduslaiku festivāli. Lai pils apmeklēšana būtu vēl interesantāka, izmēģini spēli Hercogienas pazudušais medaljons. Dodies pastaigā pa Pļavas ielas terasi, no kuras pavarās brīnišķīgs skats uz promenādi. Šeit ir arī iespēja doties braucienā ar laivu, katamarānu vai supu, ko piedāvā laivu noma pils skati. Jebkurš ir laipni aicināts izbaudīt zirgu izjādes Tērvetes pusē. Atbilstoši laikapstākļiem zirgu izjādēs ir iespēja doties cauru gadu pa Tērvetes meža takām. Labdien! Visi laipni aicināti Tērvetē uz izjādēm. Augēnie zirgi izjādes Tērvetē. Augēnijas zirga audzētavā ir pieredzējuši speciālisti, kas rūpējas par zirgu labsajūtu un apmācību. Apmeklē Tērvetes koka pili un iegrimsti viduslaiku zemgaļu dzīvē. Šeit atklājas seno nocietinājumu varenība un vēstures bagātības. Pils kompleks piedāvā vēsturiskas rekonstrukcijas un izglītojošas pasākumus visai ģimenei. Šī ir lieliska vieta, lai izbaudītu Latvijas vēsturi un kultūru skaistā dabas vidē. Tērvetes tauriņu māja ir aprīkota ar dažādiem tropu augiem, kas rada ideālu vidi tauriņu attīstībai un dzīvei. Apmeklētājiem ir iespēja vērot tauriņa attīstību no kūniņas līdz pat krāšņam taurenim. Teikām apvītajā Vecauces pilī ir iespēja ne tikai apskatīt pils ekspozīcijas un izstādes, bet arī doties izzinošā pastaigā Vecauces muižas parkā un izzināt vietējās teikas un stāstus. Dodoties uz Auci, pa ceļam aicinam piestāt Penkulē, kafejnīcā telpu, kurā var izbaudīt garšīgu pusdienas piedāvājumu un arī konditorēs izstrādājumus. Tērvetes vīni ir ģimenes vīna darītava Tērvetē. Šeit jūs varat nodegustēt vietējo ogu vīnus, kuri top no mūsu pašu audzētām ogām. Šeit jums ir iespēja nodegustēt un iegādāties gan dažādus augļu un ogu vīnus, gan arī vīnus no Latvijā augušām vīnogām. Dobeles senais tirgus laukums ir vēsturiska vieta pilsētas centrā. Šeit var izjust senatnes elpu un redzēt, kur kādreizējie iedzīvotāji tirgojās. Mūsdienās laukums tiek apdzīvots ar dažādiem kultūras pasākumiem un gadatirgiem. Dobeles tirgus laukums ir veidojies reizē ar baznīcas celtniecību 15. Gadsimta beigās, taču pēc rekonstrukcijas 2011. Gadā laukums ticis bruģēts un ieguvis strūklaku milzu akas veidā, kas ir lielākā aka Latvijā. Īles luterāņu baznīca ir atdzimusi no jauna. 17. Gadsimtā celtā baznīca vairāk nekā 70 gadus bija slēgta. Taču 2016. Gadā baznīcu nakts ietveros diriģents Instete Rouskis, kas ir arī baznīcas atjaunošanas galvenais virzītājs spēks, ar jauniešu kori Balsis, Īles baznīcā sniedza koncertu. Atklāja Īles baznīcu no jauna. Pakāpeniski dievnams tiek atjaunots, un koncerti šeit noris aizvien biežāk.
No bijušās celtnes saglabājušies mūri, daži glaznojuma fragmenti un baznīcas zvans. Pikšas ir vieta, kur piedzima un uzauga Kārlis Ulmanis, viens no nozīmīgākajiem Latvijas politiskajiem līderiem. 20. Gadsimta beigās dzīvojamā māja Pikšas tika atjaunota par tautas ziedojumiem tieši tāda, kāda tā ir bijusi. Pikšas atrodas glaznainā vietā, un tajā ir muzejs, kas veltīts Kārļa Ulmaņa dzīvei un darbam. Apmeklētājiem ir iespēja gūt ieskatu viņa bērnībā, jaunībā un politiskajā karjerā.